Vasara diņa piedāvā šīs vasaras Eiropas festivāla hits Scissor Sisters. Gaidītākajām vasaras mūzikas notikumā Pozitīvs festivāls. Red Bull Music Academy, vairākas mūzikas un mākslas skatuves 16. un 17. jūlijā Salasgrīvā. Īpaši garš festivālam piešķir Cēsu alus. Atbalsta Nordijā pensijas. Domā pozitīvi. Merion, LNT Radio SVH 1188. Uz festivālu aicina Tele 2. Biļetes par zemāko cenu nav nopērkamas biežas serviskasēs.